Re, viss ēters ir te! Jau gandrīz 20 gadus 22. martā visā pasaulē atzīmē ūdens dienu. Latvija var lepoties ar bagātiem ūdens resursiem, tomēr vienmēr jāatceras, ka tos ne tikai tāpat vien varam izmantot, bet arī par tiem ir jārūpējis. Ūdens ir viens no dabas resursiem, kuru krājumi Latvijā ir bagātīgi. Un mums pieejamais ūdens lielākoties ir kvalitatīvs. Piemēram, Valmieras iedzīvotāji droši var dzert krāna ūdeni. Tas iegūts no tik dziļiem pazemes slāņiem, kur piesārņojums neiekļūst. Jā, patiesībā vienīgais, ko mēs noņemam nost no tā, ko mēs iegūstam no pazemes, ir dzelzs un mangāns ar kvarts filtriem. Un pārējās visās minerālu vielas un vispārējais ir nu, tas ūdens pilnvērtīgs. Labs dzeršanai, jo patiesībā arī nu, tāds ir maldīgs uzskats, ka ūdens ir jo tīrāks no minerāliem, jo labāks patiesībā tā nav, jo veselībā ir daudz labāks tāds ūdens, kāds viņš tagad Valmieras ūdeni droši dzert. Kaut gan parasti domāt, ka vislabākais ūdens ir no avota vai akas, tas nevienmēr atbilst patiesībai, jo šo ūdeņu kvalitāti ietekmē grunts ūdeņi. Tieši šiem neredzamajiem pazemes ūdeņiem veltīta šī gada ūdens diena. Akas ūdens, nu, Akas ūdens nav kvalitīvāks partiziska ūdeni, jo akas ūdens veidojās no virsūdeņiem, no gruntsūdeņiem. Un šajās virsūdeņos, gruntsūdeņos ir dažādi piemaisījumi. Tur ir vabolīs, tur ir pūstošas lapas, tur ir dažādi tādi. Nu, tas ir tāds vairāks stereotips. Droši vien, ka no kaut kādiem vecajiem laikiem es neziet salīdzinu ar kaut kādu strautiņu vai kur droši vien, ka tas ir labāks. Un arī, protams, kad arī geogrāfiski no tās vietas, kur tas atrodas tāk, kādi tie, nu, kādi ir, kāda ir tā grunts, nu, cik viņš daudz ir izfiltrējās, nokļūst to tā kā. Gruntsūdeņi ir nu, tas pazemes ūdeņu pats augšējais slānis, kas ir tiešā veidā savienots ar nu, tā kā virszemi. Ja, tad tas ir pirmais ūdens nesējs slānis, kurā ūdeņi nonāk pēc tam, kad viņi ir infiltrējušies augstnē, no, piemēram, no nokrišņiem vai no virszemes ūdeņiem. Par pazemes ūdeņiem jau mēs runājam tā kā tādā dziļākā kontekstā. Nu, tie jau ir tie ūdeņi, kas ir no virszemes izolēti ar ūdens necaurlaidīgiem slāņiem. Gruntsūdeņos nonāk dažāda veida piesārņojums, piemēram, no novecojušām un nekoptām kanalizācijas sistēmām vai līdz ar lauksaimniecībā izmantoto mēslojumu. Pēc tam ieplūstot virszemes ūdeņos, tas izraisa ūdens tilpņu aizaugšanu jeb eitrofikāciju. Līdz ar to visvairāk apdraudēt ūdeņu kvalitāti apvidos, kuros noris intensīva lauku apsaimniekošana. Piemēram, Lielupes satecis baseins, kurā ir intensīva lauksaimniecība ne tikai Latvijas teritorijā, bet arī Augšticē Lietuvas teritorijā, tad mūsu Mēmele, tas ir upes, kur ūdeņi ietek jau Latvijā ar diezgan augstām, nu, piemēram, tām pašām barības vielu koncentrācijām. Pasaules ūdens diena līdz ar to ir arī datums, lai atgādinātu par starptautisku atbildību par ūdeņu tīrību, jo pazemes un virszemes ūdeņiem valstu politiskās robežas nav saistošas. Zane Eniņa, M. Vecmasakauskis, Vidzemes televīzija.